Re, viss ēters ir te! Šodien kļuva zināms, ka Babītes novada jauktais koris Maska ir uzvarējis nacionālajā atlasē un šovasar pārstāvēs Latviju starptautiskajā konkursā Eirovīzijas koris, kas notiks Zviedrijas pilsētā Geteborgā. Atgādināšu, ka pirms mēneša Latvijas televīzija sadarbībā ar Latvijas Nacionālo kultūras centru izsludināja nacionālo atlasi. Un žūrija, dirģents Kaspars Ādamsons, Latvijas televīzijas kultūras raidījuma redakcijas vadītāja Ieva Rozentāla, dirģents Mārtiņš Klišāns, Nacionālā kultūras centra koru un vokālo ansambļu eksperts Lauris Goss un meiteņu koru spīgo dirģente Līga Celma Kursiete no visiem pretendentiem par labāko atzina tieši kori Maska. Šis koris pērniegu pirmo vietu dziesmu un deju svētku koru konkursa finālā, jeb dziesmu karos. Bet šī gada 3. Augustā koris Maska kopā ar vēl citiem Eiropas sabiedrisko televīziju izvirzītajiem amatieru koriem cīnīsies par titulu Eirovīzija koris. Atgādināšu, ka pirmais koru konkurss notika 2017. Gada vasarā tepat Rīgā un pirmo titulu ieguva sieviešu koris no Slovenijas.